Tautas dejas un tautas dejotāji, tāpat arī koristi, ir viens tāds veids, kas spēj saturēt latviešus kā dalībniekus, kā arī kā skatītājus un klausītājus. Latvijā, es domāju, ir savādāk nekā šeit. Latviešiem ir asiņainā milda, un tas ir balzāms ar tomātsoli, un tu to shot glass ieliek skābā krējumā un liek dili labkārt. Tas ir īsts latviešu dejas. Saimniecītās. Saimniecītās jūtos dikti labi, dikti labi. Liekas, ka vajadzīt labi izdevusies, smuk klaipiņi, gludi, smuki. Ko vairāk var vēlēties? Jā, gai tikai ēdais. Latvijā tas ir kaut kas pavisam cits.